No nepilniem 50 000 diennakts laikā Gabrielam Mutoram saziedotā summa izaugusi līdz vairāk nekā 150 000, un tā aizvien turpina augt. Ģimene saka visiem paldies. Mums ir cerība, ka Gabrielam mēs savāksim to naudu un viss sanāks mums. Emocijas, paskatoties to sarakstu, vienkārši raudāt gribas. Ka tik daudz cilvēku ir labums pasaules. Un ka paši cilvēki var vairāk par 100 000 vienā diennaktī. Jā. Un tādu summu lielu savāku, tādos tempos. Pēc ārstu teiktiem mums vēl laiks ir, un to summu mēs... Es ticu, ka mēs viņu savāksim. Šogad jau gandrīz 100 cilvēku, kas tāpat kā Gabriels saņēmuši Nacionālā veselības dienesta atteikumu zāles kompensēt, vērsušies ziedot LV. Pirms vairākiem gadiem ziedotāju palīdzību 2 reizes nācās lūgt Sondrai Zaļupei. Par viņas cīņu ar ādas vēzi melanomu Panorāmā esam stāstījuši vairāk kārt. Tobrīd izmaksas zālēm, ko sievietei lietot ieteica ārsti, valsts nesedza. Tāpēc viņa Gabrielu un citus pacientus īpaši saprot. Es joprojām saku cilvēkiem milzīgi paldies par katru eiro, kas tika ziedots manā virzienā, un es šo savu stāstu uzturu arī kā misiju, lai es varu palīdzēt citiem, bet tā nav viegla situācija, un es pilnībā saprotu un dzirdu un jūtu katru vārdu, ko saka vecāki un ko saka pats puisis. Bet es ļoti ceru, ka šis būs vēl viens no tiem stāstiem, ka mēs kopā varam sadoties rokās un palīdzēt. Sondra vēzi uzveica, un viņa tagad palīdz citiem. Aktīvi darbojas melanomas pacientu biedrībā. Soli priekšā melanomē, par savu pieredzi stāsta publiski un ir izcīnījusi to, ka valsts tagad apmaksā zāles melanomas pacientiem. Man, protams, ar vienu ļoti, ļoti sāp sirds par šādiem gadījumiem, kad cilvēkiem ir jācīnās par savu dzīvību visas valsts priekšā. Bez ziedot LV Latvijā bērniem ar onkoloģiskām saslimšanām palīdz arī bērnu slimnīcas fonds, piesaistot sabiedrības palīdzību. Šogad ar dārgiem medikamentiem palīdzēts 7 bērniem. Pērn zāles iegādāts 16 bērniem, vairāk nekā 860 000 eiro apmērā. Ja runa ir par dārgām onkoloģijas zālēm, valsts attieksme pret bērniem un pieaugušajiem esot vienāda, atsaka arī bērniem. Tās ir ārstu rekomendācijas, kad šis medikaments ir nepieciešams. Tās nav vecāka vai paša pacienta vēlmes vai izpratne par to, kādai vajadzētu būt viņa ārstniecībai. Ārsts saprot, ko viņi dara. Ja viņi rekomendē šo medikamentu, tas nozīmē, ka tur mēs ejam uz rezultātu. Jā, un tas medikaments patiešām bērnam, lielākam, mazākam, arī pieaugušam ir nepieciešams. Un tāpēc fondā pauš pateicību ziedotājiem, taču atgādina, ziedošana ir brīvprātīga un nekad nevar zināt, vai arī katru nākamo bērnu būs kāds, kas finansiāli atbalsta. Vita Anstrete, Raimonds Drumba, Latvijas televīzija.